Nu ko, mīļie, visi, kas tiešraidē, visi, kas sanākuši, šī ir mūsu pirmā tiešraidē un veselības kluba nodarbība šajā gadā vispār. Tā kā apsveicam mēs jūs visus jaunajā gadā. Apsveicam, jā. Paldies, ka jūs bijāt iepriekšējā gadā ar mums. Paldies, ka jūs skatījāties cītīgi mūsu lekcijas. Juri nerunā pa vidu. Indrei, viss atslēdzās. Viss atslēdzās. Ir labi, jā? Labi. Un paldies arī par tām labajām atsaugsmēm, jo tad, kad mēs domājām, vai turpināt tās veselības kluba nodarbības vai neturpināt, tad visi rakstīja, nē, mēs skatāmies visās tur pilsētās, visās malās. Džim, tad nāc iekšā, ja tu gribi. Nāc, ja tu gribi iekšā. Un tā kā mēs izdomājām vienkārši, par cik tas vakars visiem ir grūts, un mēs vairāk vai mazāk esam ģimenes cilvēki, kuriem ir trīs bērni, kuriem ir būs drīz divi mazbērni kā man, jā? Ja, nu mēs vienkārši tos vakarus gribējām atstāt vairāk vai mazāk priekš ģimenēm un priekš sevis, jā? Jo lielākoties jau tiešām jūs mūs skatāties visās iespējamos laikos, arī pēc tam un vakaros, tā kā nav īstenībā tai tiešraidē būtiskā nozīme, vai mēs viņu taisam pa dienu, vai mēs viņu taisam 6:00 vakarā, piekrītat? Un īstenībā mūsu izvēle veselības kluba nodarbības pārcelt uz dienu ir attaisnojušas šī te izvēle, jo šodien ir jūs esat diezgan daudz un mums ir liels prieks. Tā kā es saprotu, ka mums šis te laiks būs visiem optimālākais. Arī tiem, kas grib nopietni ar to nodarboties, arī tie, kas grib klātienē atbraukt, arī tie, kas grib lasīt lekcijas, vai ne? Un šogad mums ir pieteikušies arī veselības kluba nodarbības vadīt daudz jauni nutricioloģijas speciālisti, jā, tur Evita un Kristiāna, un es ceru arī Zane būs un Indra, jā, šodien. Nu, mēs jau, protams, paši pa sevi. Tā kā es domāju, šis te dienas laiks, šī te gaisma būs visiem noderīgāka. Arī tiem, kas vakarā klausīsies nodarbības, viņi dabūs šo te dienas gaismu, varbūt dienas enerģiju, un būs kaut kā viss arī daudz labāk un savādāk. Nu, lūk, un šodien mums ir arī priecīgs notikums. Ļoti. Jo mums oktobrī sākās izmaini savu dzīvi 90 dienās pagājušā gada 3. projekts, un tagad viņš decembrī ir noslēdzies, un mums ir 3 dāmas, kuras bija tik drosmīgas un padalījās arī publiski ar savu superīgāko rezultātu. Rezultāti bija ļoti daudziem treneriem bija superīgi rezultāti, kuri vēl nebeidzās, bet treneri nepiedalās šajā izlozē. Tāpēc mums būs tas gods ar Velgu šodien izlozēt vienu no šīm te 3 dāmām laimīgajām, kura dabūs mums balvā šo te Kolobada Plus dziļās attīrīšanas programmu, kas iztīra mums visas trubas, tievās zarnas, resno zarnu un savad kārtībā bioloģisko vecumu, samazina 5 gadi, attīra ādu un tā tālāk. Tā kā viņas, šīs te dāvanas vērtība ir 80 eiro. Un es domāju, tā ir tāda ļoti jauka šī gada dāvana būs kādai no šīm te 3 dāmām. Velga, lūdzu, pastāsti man par diviem rezultātiem. Jā, pirmais... Kura piedalās mums izlūdās. Pirmais rezultāts mums ir Vitai. Vita šo rezultātu arī patiesībā atspoguļoja jau uz skatu uz 200 cilvēku tā kā klātbūtnē. Nu, faktiski, tad, kad mēs ar Vitu satikāmies, tad veselības problēmas jau bija tik liels, ka mēs tā arī nesapratām, no kura gala tam visam ķerties klāt. Bija ļoti liela tūska, nespēks, galvas sāpes, nu, sāpes bija, man liekas, visās malās tiešām mēs sēdējām un ilgi prātojām vispār, no kura gala tam visam tā kā pieiet, jo... Vita teica, ka viņa pat nevarēja no rīta, ka viņa piecēlās, viņa gāja šitā te uz toli, jā. Viņa nevarēja paiet. Vispār, nu, straumai faktiski viņa vienkārši nevarēja paspēt, tagad viņa 2 metrus virs zemes skrien, jā. Tad, principā, viņa neuz straumai, viņa teica, ka viņa labāk palaidīs. Principā, es tiešām augustā, kad es viņu satiku,
Viņai bija tik lielas potītes, kad viņa šitā te arī pārvietojās, jā, viss ķermenis jau bija kategoriski. Nu tās diagnozes, es tur pat nevaru atcerēties tās visas, nu, kas visas, bija. Visas, ko vien var, man liekas, tās Vita arī bija. Tās arī bija. Nu lūk, tā kā principā, bet Vita ļoti cītīgi darīja, ko mēs runājām, mēs konsultējāmies, solīt pa solītim gājām uz priekšu. Nu tad rezultāts faktiski ir tāds, ka ir samazinājies svars, bet ne tik daudz kilogramos, kā apkārtmēros, ja? Tāpēc mēs arī projekta sākumā vienmēr sakam, viens jau ir tas uz svariem, ko mēs redzam. Bet varbūt ir smagi kauli, kā man piemēram, ja? Nu, un tad tu var tieveikt, cik tu gribi, bet tas svars faktiski uzstāv uz vietas, bet apkārtmēri ļoti, ļoti tā kā pazūd. Es precīzi centimetros, es nezinu, bet ļoti iespaidīgi. Man liekas, bija vidukliņa 14 centimetri. Jā, jā, un tieši vēdera apakšējā daļa. Man, kas liekas ļoti brīnišķīgs rezultāts, Vitiņai bija artrīts un ļoti sāpēja locītavs, tad šobrīd šīs sāpes ir pazudušas, kaut gan mēs pat neesam vēl paspējuši bilerona izdzert, jo viņa āda jau un viņa priecājas par to, ka viņa atkal var sākt dzīvot normālu dzīvi, nedomājot par to, kur viņai iet, kādā veidā pārvietoties. Tas viss kopējais veselības stāvoklis ir uzlabojies. Kāra pēc saldumiem ir mazinājusies. Viņa sevi sauca kādreiz par saldumu narkomāni. Tad šobrīd viņa bija šokā. Viņa man zvanīja, viņa saka, es nesaprotu, es negribu tos saldumus, par kas notiek, kas notiek. Tā kā, starp citu, pēc kolovadas, izējot kolovadu, tie, kas ir gājuši, tie arī zina, ka kaut ko saldu ieēdot liekas ārprāts. Kad organisms pēc biorezonanses principa ļoti ātri jūt, kad, ko vajag un ko nevajag. Un tas, jā, kopējais veselības stāvoklis tiešām ir ļoti, ļoti uzlabojis. Varbūt kaut ko atceries, ko piebilst. Ko viņa mums teica? Nu, man liekas, tos galvenos arī teica, jo šobrīd viņa tur, es atceros, viens ieraksts viņai bija, man liekas, novembrī, ka viņa teica, skrien, nu, ka varu skriet, un viņa kādreiz nevarēja adīt, jo viņai ļoti sāpēja tās locītums. Viņa nevarēja bišķiņ kāda, jā. Un pēdējais vēl tur bija arī tas, ka viņa uzrakstīja, kad adu visu dienu rokas nesāp, urā, tur. Un viņai uz krīzes sāsinājumiem arī nekustējās pirksti, tad tagad šī kustība nav vairs tā kā traucēta visi kārtībā. Tas mums ir pa Vitiņu, un tad es vēl bišķītiņās ieskatīšos. Es pānitru varu izstāstīt. Tu izstāstīs pānitru, jā? Nu jā, viņa ir tā, ka viņai gramošanas sistēmā ļoti bija sāpes kreisajā paribē, viņa nevarēja neko tādu ēst. Un sākumā es zinu, ka kaut kādu divus mēnešus viņa man rakstīja, man nekas nav, man nekas nenotiek, man nav nekādu izmaiņu. Un es domāju, nogadījos, nu kā, nu nevar būt, ka nav. Un pēkšņi, jā, viņa sāka, jā, tur stāstīja tādas lietas, ka viņai esot samazinājušies vēnu mezgli, kurus viņam laikam nofotografē vai nē, nezinu, tātad būs arī bildes iespējams, jā, jo viņai viens mezgliņš palicis tikai uz vēnām, jā, tātad Anitra, nav 18 gadi cilvēkam, jā, zinat, bet vienalga redzat, mēs tādas lietas arī varam atrisināt. Tad viņa teica, ka viņai ir samazinājies tīklojums uz kājiņām, nu, zinat, ja, kad ir citreiz sievietēm tādas asiņas vadi, viņa sāka plīst dažādās vietās, jā. Nu, tas, ka mēs viņu apturam šo te plīšanu, ir viens, bet tas, ka viņi samazinās, jā, tas ir arī, jā, superīgs rezultāts. Nu, plus gramošanas sistēma, un ko tu vēl varbūt atceries? Ko viņa vēl bija? Nervu sistēma. Nervu sistēma stabilāka, jā. Nu, to visi arī pamana, jā, kad sākot lietot produktus, nu, tie nervi paliek tādi mierīgāki, ja nav tās depresīvās sajūtas vairāk, tur tā kā mierīgāks viss. Es pa Vitiņu atcerējos, kad Vitai ļoti daudz lipomas bija, viņa pat mums rādīja uz kājas, visu viņai jau viņus tā kā sāka operēt un vienkārši ir cilvēki ar tādu tendenci, vienkārši tas nav visiem, bet ir cilvēkiem, kam lipoma veidā organisms tās atliek visu slikto. Un viņus, kad pārgriež, mums stāstīja profesori, kad viņus pārgriež, tad tur ķirurģijas zālē var vienkārši kājas atstiept, ka tur no smakas. No smakas. Un viņai sāka, viņi pazust uz kājas, kas bija tādi lieli, viņi ļoti izteikti mazinās, un maziņie vairāk nav. Man ir jautājums, pirms pazušanas viņi nepalika akūtāki? Viņai nē. Jā. Viņai nē.
Bet es pieļauju, ka ir, kam dumpojās organisms, kad viņi var palikt atklūtāki, jūtami. Tā var arī būt, kad sākās tās izmaiņas, bet tad tur ir jāpaskatās, kas ir ar to lipomu apvalku. Varbūt tās viņš ir tik ciets, kad vajag klāt kaut ko padzert, kas mīkstina to lipomu apvalku. Daudz fermenti jādara. Jā, kad viņš netiek, viņš nevar izvadīties vienkārši. Mm-hmm. Tur jāiet pēc sistēmas. Ja visu sistēmu viski tā kā ievēro, neviens produkts netrūks, tad jau tad arī viņi varētu būt, kad viņi samazinās ir kurā gadījumā. Nu, ja vien nav tur tā liela galīga cista, tāda liela, un tur, kad... Starp citu man pašai bija šeit arī bumbuls, un man viņš ir pazudis. Arī viņš visu kaut kur tur pārvietojās, pastaigājās, kur viņam nebija slinkums, un viņa vairs nav. Nu, lūk, tā. Par, un trešā mums ir pretendente uz šo te kalodas programmu Inese Brūzīte. Inesīte, tu skaties, tad sveiciens tev, viņa dzīvo mums apvienotajā karalistē. Tā kā attālināti mēs arī strādājam ar cilvēkiem, un es viņu nekad neesmu redzējusi, bet viņa ir viena burvīga būtne, un arī jau šobrīd jau sudraba direktori biznesā, biznesa aizgāja. Nu, respektīvi, tu sakārto sevi, bet viņa saka, paši cilvēki prasta, kas ar tevi notiek, ja, tur. Nu, viņai arī tas stāsts ir, ja, re, kur bildes ir, var pastīties pirms un pēc. Ļoti smukas, tātad liekais svars, jā. Pēc kilogramiem it kā nav nekas daudz no 61 uz 57, bet izskatā viss ir savādāk tajā ķermenī, jā. Tātad izmaiņas pēc 90 dienu programām no rokām mīnus 2 cm, no kājām mīnus 4 cm, viduklis mīnus 13 cm, gurnu apkārtmērs mīnus 4, krūšu mīnus 3, nu krūts varēja palikt. Bet, nu, daba. Mēs parādīsim vingrojumus, vingrojumus. Tātad, kūkums uz muguras, tas vispār bija superīgi, ja? Mēs te varam redzēt bildēs, varbūt, ka es nezinu, kā es te varētu parādīt, ja? Ir daudzreiz cilvēkiem, ja, tātad tas ir hormonālie traucējumu dēļ, es ievietēm sāk augt tāds kūkumiņš te uz muguras, ja? Re, kur bija, un īstenībā vairs nav, ja? Mēs redzam, kad ir pazudis. Varbūt, ka var redzēt, varbūt, ka nevar, jā. Nu, lūk, tad ir nieru problēmas mums bija, jā, ļoti oda, jā. Viņai bija nierakmeņi, žūcakmeņi, viņai likās, ka nav vēl iztīrījušies, jo bija atrasti 4-5 gadu atpakaļ. Nu, lūk, un viņā saka, ka jau iet, šobrīd nav vairs nekādas smakas tādas, un viss ir forši nervu sistēma uzlabojusies, jā, bija satraukums par visu kaut ko. Šobrīd viss labi, nervi nomierinājušies, viņa palikusi daudz mierīgāka. Tātad vairākus gadus atpakaļ bija sākusies viņai acu infekcija, pasliktinājusies redze bija, jā. Vakaros bija sausums, berzes sajūta acīs, jā. Bet nu lieliski rezultāti arī šajā ziņā. Acis man vairs nav jāsažmiedz un acu infekcijas man vairs nav. Redze ir uzlabojusies un brilles nav nepieciešamas. Tad bija vēl viņai nagu infekcija. No problēma nav atgriezusies. Tālāk nepatīkama sviedru smaka un alpa. Tas nav vajadzīgs vairāk, košļājumās gumijas vairs nav vajadzīgs. Tātad traumas, ļoti nedzīja dažādas brūces un tā tālāk. Un šobrīd viņai nav vairs tādas problēmas. Tad ir atrisinājušās muguras un locītavu sāpes. Nu, visu nelicīšu, te ir vesels raksts, kas gribi, mēs droši vien padalīsimies vēl, jā. Protams, menstruālā cikla sāpes pazudušas, galvas sāpes, ādas krāsa uzlabojusies, vasaras raibumi vairs nav tik izteikti. Ko tas nozīmē? Akna. Akna attīrās, jā. Tad lielās poras iztukšojušās, jā, jo lielās poras tās arī miskastītas, kur mums vada organisms netīrumiņus ārā tos melnos, jā. Tagad poras ir tukšas, āda samtaina gluda, nagi lūza dalījās, tagad tie vairs nedalās. Bija arī mati kritārā, tagad pilna galva matu ar jaunām matu šķipsnām. Vai nav ei? Bija cukura diabēts. Es varu nezvaru, kā cilvēkam varbūt cik daudz problēmu es īsīt pilnot. Bet es arī vienkārši brīnu manā kārtā, es īstenībā arī brīnos, kā var viņas visas, ja? Īstenībā tām visām problēmām varētu būt arī viens iemesls. Nu, jā. Piemēram, netīrs organisms, jā? Vai zāk, kāds dārpiņš aknā, jā? Un viņš izsauca visas šīs problēmas. Un tad, ka mēs šo te vienu cēlonu likvidējam, tad arī viss pārējais pamazām. Tad vēl bija augstas rokas kājas, atmiņas uzlabošana, koncentrācija, bija izjauta hormonu darbība, bija liekais apmatojums. Nu, respektīvi,
Uzlabojumi ir vienkārši fantastiski. Nu, ko ķersimies pie izlūdes? Kā mēs viņu labāk, lai te nedomātu, ka mēs te kaut ko šugi-mugi, kaut ko varbūt no malas pasaucam, kurš grib atnākt, laimīgā roka. Jā, nāk. Nāk kāds. Kalniņ nāc kā vīrietis izdzīvot. Tā te ir trīs lapiņas, neskatamie. Piedod. Jā. Varbūt kāds cits. Viņš nestāv uz tevi? Labi, es ar savu laimīgu. Nu, nešu ļoti, jā? Jā. Tā. Nu, lai būtu Anitra Zirne. Anitra Zirne! Mēs tevi apsveicām! Starp citu, Anitra būs 16. Janvārī būs Latvijā. Viņa arī mums ir ārzemniece. Jā? Un viņa ļoti noteikti gribēs mūs satikt. Šobrīd ir cevišķi ar kolovādu rokās, vai ne? Anitra tā kā dod mums ziņu, kad tu būsi, tad vajadzēs taisīt mazo balīti pasēdēšanu. Nu, ko aplāti? Jā. Nu, ko paldies tev? Paldies par grupu vadīšanu lielisko. Nu, ko mēs ķeramies pie mūsu šīs dienas tēmas par imūnsistēmu? Kā jūs domājat, ko no latīņu valodas nozīmē vārds imunitāte? Aizsardzība, veselība. Tīrība. Jā. Imunitāte no latīņu valodas nozīmē brīvs, neaizskarams, tīrs. Jā, tātad tīrs organisms. Īstenībā laba imūnsistēma ir attīrīts organisms, tīrs organisms. Jā, un šodien mēs mazlietiņu pastāstīšu to ieskatu, lai jūs saprastu, kas vispār tā imūnsistēma ir. Bet mēs neizplūdīsim garās teorijās, mēs arī ķersimies pie prakses, jo mums ir ļoti daudz ko teikt, kā praktiski palīdzēt šajā laikā, jo es esmu dzirdējusi tikai. Mums pašiem ģimenē nav, kad plosās šobrīd kaut kāds vienkārši briesmīgs vīrus. Ir tā, jā? Ļoti. Es biju. Vēderā un vispār augšēju elpceļu vīrus, ja tieši. Un es pat lasīju tur grupās, ka Mārupē kaut kāds šausmīgs Mārupes vīrus. Mārupē, tieši Mārupē esam kaut kāds briesmīgs. Jā, nopietni. Ar augstu temperatūru, ja? Es nezinu. Bet visi guļot. Ilgi viņi guļ arī. Jā, un ilgi guļ, un divas nedēļas guļ. Mēs ar korāla produktīva nedēļa tikām cauri. Jā, un dažādas komplikācijas mēdz būt no tiem visiem vīrusiem un tā tālāk. Jā. Tātad, lai mēs saprastu, kas ir imunitāte un kā viņu pacelt. Jā. Jo visi cilvēki, kad vēršās pie mums, kā vienu no tādiem uzdevumiem saviem, viņi grib uzlabot imunitāti. Tā kā, ja, ir, un par imunitāti ir visādi tur mīti, ka viņu vajag tur stimulēt, viņu vajag pacelt, imunitāti pacelt kaut kur, ja. Nu, mums vienkārši jāsaprot, kas tad ir tā imunitāte un kādi ir tie nosacījumi, pie kādiem viņa vispār strādā, un mums būs viss jau daudz skaidrāks vispār dzīvē, ja, mēs vienkārši sapratīsim, ja. Jo dažreiz cilvēkiem tiešām, jo es vēl joprojām vienmēr atkārtojos un saku, kad par mums pašiem skolās, ja, cik mēs neesam beiguši skolas par mums pašiem, ja, neviens neko tā īpaši nav mācījis, ja, kur tad mītā imunitāte mūsu, kā tad viņu pacelt, ja, kur vispār, es pat nezināju īsti, kur ir mana akna, ja, 35 gados es nezināju, kā notiek vispār gramošanas procesi, kas tur vispār notiek, man bija vienkārši tumša bilde par to visu, ja, tā kā mums īsais ieskatiņš imunsistēmā, tātad, kas ir imunitāte? Tā ir mūsu aizsardzības spēja būtībā, ja? Ir dzirdēts, ka katru dienu mēs ielpojam tur vēža šūnas daudz un visādi mikrobi tur ielaužās un visiem dzīvo helikobaktērijas, tas viss ir normāli, viņām jābūt normas robežās un principā arī imunitātei būtu tas viss jākontrolē, ja? Imunitāte, tad, kad viņa vairs nekontrolē šo te procesu, ja? Tad kas sākās? Un tad arī sākās problēmas, ja, cilvēkam. Un bieži vien, kā cilvēki saka, kad visas problēmas ir no stresa, ja, pēc stresa sākas smagas saslimšanas. Kāpēc? Kāpēc tā ir? Kāpēc tieši tas stress? Saskārts organisms. Jā, tieši tā, jo man nav ar ko rakstīt. Jā, lūdzu.
Šito neviens nebija padomājis, ka vajadzēs rakstīt. Nu, būtībā imunitātes darbības nosacījumi ir divi. Pirmais ir, nu, praktiski trīs, vairāk vai mazāk. Viņa darbojas siltumā. Augstumā, tad, kad visi šķidrumi ir sasaluši un ir šis te vēsais laiks, ja tāpēc mēs arī slimojam, ja, jo šī tā augstā vide, viņa nav labvēlīga imūnšūnām, jo augstumā viņas nevar darboties. Ja, tas ir arī iemesls, kāpēc cilvēks, kas saslims, viņam paceļās temperatūru. Jo to prasa imunitāte, ja, lai viņai tie šķidrumi būtu tur tādi, ja, organismā viņi būtu tādi, nu, lai tā imūnšūnas viņas pārvietojas pa visurienu, viņas praktiski dzīvo limfā, tāpēc tīra, jātīra limfa ik periodiski, ja mēs arī mācamies to darīt, bet principā viņa pa visurieni patrulē, viņa no limfas uz asinsvadiem un šitā te viņa, tātad viņa visur tiek iekšā, viņu pa visurieni tā kā var iziet, bet tikai tad, ja ir pirmkārt siltums, ja, tātad silts šis tas šķidrums. Tāpēc arī mēs mācam nesist bez vajadzības no šo te temperatūru, jo tikai tā organismā šīs te imūnšūnas spēj strādāt. Ja? Otkārt, nu, es pateikšu pirms tam vēl, ka tās imūnšūnas, viņas ir absolūti domāt spējīgas, gudras būtnes. Ja? Mēs te esam skatījušies arī filmiņas, ja? Kā viņas uzbrūk vēža šūnām, ja? Kad viņas tur ham apēdi, ja, un tas limfocīts, viņš tāds kā sunītis, viņš vienkārši to šuk visur tur ostās, kur ir kāds iebrucējs, ja, viņi reāli, viņi sargā mūs, ja, ja mēs viņiem nodrošinām šos te apstākļus, viņi mūs sargā kā tādi sargi sunīši, tādi vis uzticamākie, ja. Mums vienkārši ir jāzina, ko, kā, kas viņiem patīk tiem sunīšiem, ko viņiem īsti vajag, ja, lai tie sargi mūsējā arī organismā strādātu, ja. Nu, lūk, tātad pirmais mums patīk viņiem siltums, tātad temperatūra, ja? Imūnšūnas. Otrais mums ir, kas jūs jau man teicāt? pH. Un kādu mums vajag pH? 5.43. Sārmaina, ja? Nu, rakstīsim sārmaina vide. Sārmaina vide. Mēs arī... Kā saka pie profesoras Krasīvnikovas, tagad arī mācamies, ja, un praktiski visas slimības sākās tad, kad organisms saskāpst. Ja? Un kāpēc arī sākās tieši stresa laikā problēmas cilvēkiem? Tāpēc, ka stresa laikā notiek ļoti spēcīga saskāpšana. Ja? Saskāpšana stresa laikā un pH nokrīt, līdz ar to mūsu imunitāte tiek paralizēta. Ja? Un trešais, kas viņiem vajadzīgs? Jo, tos sunīšus mēs jau nevaram, ja viņš ir pusdzīvs, viņš nav pabarot šī te šūne. Mums jāsaprot, no kā viņa sastāv, ko viņa ēd, kā viņu pabarot, ja? Jo mēs jau nevaram stimulēt pusbeigtus kaut kādus radījumus, ja? Kam nav ne ēdiena, ne vide, kurā viņš skries, ne temperatūra, ja? Nekā nav, bet mēs viņu tagad stimulēsim, ja? Tas tāpat kā pātagot nodzītu zirgu, ja? Vajag viņu sākumā ko? Pārdzirdīt vajag, ja, iztīrīt viņam tārpiņus, viņam vajag pabarot, un tad mēs varam prasīt no tā zirga darbu, ja, tāpat arī no imūnšūnām. Nu, tā tad, un imunitāti mēs dabojam no kā? Nu, bērns, kad mamma sēd raguļ, viņam nav imunitātes savas, ja, tas tāpēc, lai mamma neizmestu ārā viņu, ja. Tātad mamma viņam iedod šo te imunitāti 3 stundas pēc piedzimšanas ar savu pieniņu, ja, mamma viņam iedod šīs te šūnas un viņam līdz ar to sākās šīs te imunitātes apmācības. Nu, lūk, kur mums dzimst tā imunitāte? Tātad aizkrūtas diedzeres, timus, ja, 70% B limfocītu dzimst zarnu traktā.
Un ja nav, ja ir disbakterioze vai ir zarnu iekaisumi, vai tur dzīvo sēnes, vai tur dzīvo parazīti, vai tur dzīvo baktērijas, imun nekad nebūs labi imunitāte. Ja? Tad viņas ražojās šajās bārkstiņās, ja? Un to dara šie te mazie mūsu labās šīs te dzīvās baktērijas. Ja? Un kamēr mēs būtībā neiztīram zarnu traktu, tāpēc jau mēs rudeņos vienmēr to sākam darīt, lai ziemā mums nebūtu tāda problēma, vai ne? Nu, palielam. Tālāk liesā. Šeit viņi ir, ja, ir dzirdēts, ka cilvēki saka, ka viņiem sāp šeit kreisajā pusē kaut kas tur kreisajā paribē. Tā ir liesa, tas nozīmē, ka ir kaut kāda infekcija organismā, ja, un šeit tur dzīvo arī šīs, šie te mūsu aizsargi, ja, šīs te imunšūnas, un viņas kaut ko tur ir saķērušas, tāpēc sāp. Tālāk mums ir adenoīdos dzīvojis, ja, mandelēs, visos limfmazglos, ja, tātad padusēs, ja, kāpēc mēs nedrīkstam lietot pretsviedru dezodorants, vienkārši lai šīs te neaiztaisītu to iespēju izvadīt šīs te baktērijas. Ja, un kāpēc mēs sakam, kamēr mēs esam netīri, mēs ožam. Kāpēc oži? Kas oži? Oži jau tās baktērijas, ja? Tad, kad attīrīts ir organisms, viņš ir tīrs, ja? Praktiski jau ķermenis nesmird, ja? Viņam nebūtu jāoži. Ja? Nu, lūk, un tad ir kaulu smadzenēs, ja? Rodās arī imunšūnas. Imunšūnas organismā ir apmēram 1 kg uz visu. Ja, tātad, ja tās šūnas visas mums nosvērtu, ja? Šitos mūsu draudziņus mazos, ja? Tad tas ir 1 kg. Nu, lūk, un ir vēl mums arī nespecifiskā imunitāte, un tā ir mūsu fermentatīvā sistēma. Tātad, kas mums jātur kārtībā? Aizkuņģi dziedzeris, tātad viss šis te gramošanas arī trakts, un būtībā mūsdienās mēs to bez fermentiem nevaram izdarīt, ja? Jo mēs nolietojam jau no bērnības šo te savu aizkuņģi dziedzeri, un viņš nespēja vairs saražot šos te fermentus, tāpēc mēs vienmēr sakam, ka praktiski mūsu fermenti būtu auga izcelsmes fermentus, mēs drīkstam lietot visu laiku, ja? Un ja gribās kaut ko iztīrīt, jo principā šīs te imunšūnas, tad, kad viņas saķer kaut ko organismā, viņas strādā ar fermentiem. Tie fermenti ir tie, kas palīdz viņām sakost to ienaidnieku. Ja? Tāpēc mēs arī vienmēr, tad, kad ir iekaisuma procesi, lai iztīrītu audus un kaut kādus sastāvējušos orgānus vai tur kaut kādus akmeņus vai kaut kādus tur iekaisumus, ja? Mēs dodam arī šos te fermentus tukšā dūšā dzert, jo tad viņi tiek uzreiz asins ritē un viņš var tur tās visas nogulsmes palīdzēt iztīrīt, ja, tie fermenti. Nu, lūk. Nu, būtībā, lai šo te imunitāti mēs spētu uzturēt kārtībā, mums īstenībā ir jāuzticās dabai. Jo dabā mums ir viss īstenībā, lai mēs viņus varētu arī noturēt formā, ja, un gan pabarot, gan attīrīt, un gan izveidot viņiem vidi tādu pH sārmaiņu, ja, lai viņi varētu darboties. Ja. Jo par pH mēs jau zinām, bet es varbūt vēl atkārtošos, ja, ka būtībā jau pagājušajā gadsimtā, 1932. Gadā bija zinātnieks Otto Warburgs, un viņš pierādīja, ka sārmainā vidē vēža šūnas nevairojas. Tātad, ja mēs vēža šūnu ieliekam sārmā, viņa beidz darboties, ja, ja mēs viņu ieliekam skābē, tad viņa attīstās. Tātad mums ir jāuztur šis te skābi sārmu līdzsvars. Nu, lūk. Tātad... Nu, kādu tam mēs cenu iesim? Kā jūs domājat? Sārmosimies, attīrīsimies? Jā, tieši tā. Nekas jauns. Viss tas pats, kas visās citās lekcijās. Tinam atpakaļ un skatamies. Ja? Vienkārši mēs parunāsim šodien par attīrīšanos mēs nerunāsim. Ja? Tātad visiem specialistiem, visiem veselības treneriem, ko jūs pazīstat, prasat, kā attīrīties. Ja? Kad vajag attīrīties sistēmiski pareizi, lai viss mums organismā tas viss notiktu pareizi, lai nebūtu kaut kādas drastiskas tīrīšanas metodas, braucam vispār zarnu trakta darbību, ja? Kurā mums atkal neradīsies tās imunšūnas un būs ļoti lielas problēmas. Ja? Nu, lūk. Un šodien es bišķiņ pastāstīšu, kas var dzīvot elpceļos, un pēc tam mēs pie praktiskiem padomiem ķersimies. Ja? Elpceļu saslimšanās, vispār, kas var dzīvot elpceļos, kā jūs domājat? Ļoti
te, kas nāk tur viss ārā un tā. Vīrusi, jā, vīrusi var dzīvot. Tālāk var tur dzīvot baktērijas. Piemēram, kādas? Streptokoks, pneumokoks, stafilokoks, chlamīdija, jā. Chlamīdija ir vīrusi plus baktērija krustojums, jā. Tad mikoplazma, baktērijas un sēnes krustojums, jā. Tad ir mutanti dažādi, jā. Un dažreiz pēc antibiotiku lietošanas tieši otrādies rodās mutējošas formas visādas. No kurioplazma var dzīvot, protams, arī tuberkulāze, jā. Tad var dzīvot sēnes, jā, jūs jau teicāt, ļoti bieži, īpaši, ja ir hroniskas formas, klepi, nu, ilgstoši, vai arī višķiņ pārgāja atkal klepus, jā. Tad visticamāk, ka tur dzīvo tiešām, jā, vai nu kandida, vai no aspergilus, aspergilus ir melnā sēna, viņa principā, nu, arī kandida var vēzi izraisīt, bet arī aspergilus var, jā. Un helminti vairošanās stadijā. Tajā stadijā, kad viņi no viņiem šķiļās oliņas, tad viņi dzīvo plaušās, nevis zarnās. Un pēc tam mēs ar klepu viņus noriem, un tad viņi tikai iekārtojās zarnu traktā. Ja? Nu, lūk. Bet plaušas ir, nu, elpceļi ir tikai pārsvarā tāds izvads ceļš parazītiem un arī daudz kam citam, tās sēnes un viss kaut kas, jo nu, tajās plaušu alveolu galos tur visur ir limfmezgli, tāda imunitāte, viņu met ārā, vienkārši tās plaušas ir kā labs ceļš, kā organismam atbrīvoties no tā, kas viņam tur iekšā dzīvojās. Ja? Bet dzīvojās jau viss kaut kur, ne jau tikai plaušās, dzīvo asinīs, limfā dzīvo sēnes, ja zarnu traktā dzīvo sēnes, viņas var dzīvot uz ādas galvā visur. Bet tikai elpceļi ir tie, kas ir izved orgāns. Ja? Nu, lūk. Nu, būtībā gadiem. Pašās plaušās var dzīvot gan sēnes, gan baktērijas, jo plaušu alveolas, es parādīšu, ir tāds, viņas galos, viņas ir tādas, tā kā nopaļotas plaušās tās alveoliņas, ja? Un šeit ir tāda kārtiņa, viņš saucās surfaktants. Ja viņš ir kārtībā, tad mēs ļoti labi varam saņemt tās kābeklī. Ja viņš nav kārtībā, ja tur kaut kas dzīvo sēnes vai baktērijas, ja, tad šeit šis te surfaktants ir ļoti garšīgs, viņš ļoti garšo arī sēnē un tā tālāk. Viņš te bieži vien viņus to surfaktantu nulēr. Un tad, kad mēs atjaunojam plaušas, mums obligāti taukskābes jādod klāt, omega un lecitīns obligāti, ja, jo no fosfolipīdiem sastāv šis te surfaktants, tas ir lecitīns. Ja. Un kad cilvēki arī, teiksim, vai sportistiem vajag vai enerģiju, vai lai tās plaušas būtu tādas elastīgas un varētu labi dabūt mēs iekšā skābekli, tad mums obligāti ir jābūt taukiem, ja? Nu, lūk. Un tagad mēs ķersimies, parunāsim par to, kādas mums ir tās metodes, tad, kad mēs jau esam saslimuši, ja? Ko mums darīt? Ar to slimošanu, ja, kādas mums ir, teiksim, kādas mums var būt problēmas un ko mēs arī daram, ja, ātri, kas mums ir jādara, kā mēs ar nutrientiem palīdzam, ja, nu, es varam 10 gadus neesmu zāles darbs, ja, un es arī to mācu saviem bērniem, nu, nesanāk uz mazbērniem izmēģināt tagad, ja. Mazbērns jau taču zāles, vēl liekas, flora nav dabūjusi, ja, jo vienmēr kaut kā uzticās uzreiz, kad ir slima, tad ir vai nu skudrukoks vai sudraps, ja. Bet, nu, būtībā ir tā, ka, ja mēs daram kaut kādas ķīmiskas zāles, tad, kad saslimstam, ko mēs izdaram? Imunitāte. Jā, mēs tos sunīšus vispār nogalinam. Nu, viņu vairs nav. Var būt, ka nav arī to baktēriju, bet imunitātes arī nav. Un tu atkal izē bez imunitātes kaut kur viens tev atkal uzšķauda, ja? Vēl tavs tārps atmožās, ja? Vai sēne pēc antibiotiku lietošanas. Vienkārši parādās sēne, viņa tā mīl tās antibiotikas, ja? Un rezultāts nav nekāds. Mēs vienkārši visu laiku slaktējam mūsu organismā šīs dzīvās šūnas. Tātad mums jāatgriežās atpakaļ pie dabas. Dabā ir ļoti spēcīgas vielas, lai ar to tiktu galā. Un mums ir gandrīz visas dabā spēcīgākās antibiotikas mūsu rīcībā. Ja, tātad šeit mums ir tāds
Šeit rakstīts 14 pasaulē spēcīgākās antibiotikas, kuras viņas ir. Praktiski gandrīz visas 90% no tām ir Koraļu kluba rīcībā, un mēs arī strādājam ar dabas vielām, ar šim tajā dabas visspēcīgākajām vielām, kuras ļoti patīk imunšūnām, jo viņas stiprina visas imunitāti, praktiski visas vielas, ja? Un būtībā viņas ļoti nepatīk... Nepatīk ne baktērijām, ne sēnēm, ne vīrusiem. Ja? Un sanāk tā, ka mēs vienlaicīgi aptīroties, mēs stiprinam imunitāti. Un plus visas šīs te vielas ir kādas? Sārmainas. Viņas visas ir sārmainas. Visas pretbakteriālās dabas vielas, visas pret vīrusu, visas pret jebkādu iebrucēju, visas šīs te vielas dabā ir ļoti sārmainas. Ja? Tātad dabā jau viss ir saprotami. Ja? Mums tikai jāsaprot pašiem savā galvā. Ja? Nu, lūk, un tad nāks varbūt Indriņa. Ja man nosauk kaut kādas dabas vielas, un tad tu stāstīsi. Jeb tu pieminēsi, un tad stāstīsi. Nu, var nosaukt. Jā? Nu, pirmais, ar ko mēs strādājam, kas ir īstenībā ļoti lēts produkts, viņu var īstenībā pilnīgi visi atļauties. Es nezinu tādu cilvēku pasaulē, kuram nebūtu 8 eiro, tas ir ķiplokas. Mums pie tam viņš ir ekstrakta formā, tātad ļoti spēcīgā formā. Ja? Nu, ķiplokas viņš ir pasaules slavens produkts. Ja? Un mēs arī tagad nutricioloģijā, kad mācāmies, cik svarīgas ir tās vielas, visādas dažādu arī organismu ķīmisko procesu nodrošināšanā, ja? Tad ķiplokā ir gan A, gan B vitamīni, tur ir ēteriskās eļļas, tur ir jods, tur ir sērs, tur ir inulīns, tur ir C, B, D vitamīni, tur ir PP vitamīns, bija minēts arī lekcijās, ja? Tur ir selēns, tur ir kālijs, tur ir kalcijs, tur ir magnīs, tur ir varš. Dzels, mangāns, cinks, kobalts, hroms, molibdēns, broms un litijs. Litijs ir viss sārmainākais minerāls, ja? Teica Krasiļņikova. Litijs, tā tad nodarbībās viņa saka. Nu, un viņam ir, viņš uzlabo vielmaiņu, viņš tīra aknas, viņš tīra mazos tārpus no aknām, ja? Viņš ļoti spēcīgi tīra asinis. Ja, teiksim, ja ir mikrocirkulācija problēmas, tad ķiploks ļoti labi to palīdz visu atrisināt. Izvada toksīnus, radionukleīdus, viņam ir izteikta pret mikrobu, pret sēnīšu, pret parazitārā iedarbība. Būtībā viņš ir arī pret dažādu tur čūlām, dažādiem kolītiem, gastrītiem, helikobaktērijai viņš ir ļoti labs. Ja, tagad mums bija diskusija tieši grupā. Ja. Novērš dažādas rūkšanas, pūšanas procesus zarnās, ja, atbrīvo. Tad traucē arī trombocītu salikšanai, tas nozīmē asins sastāvu uzlaboja. Asins spiedienu samazina tiem, kam ir augsts. Ja? Lielisks līdzeklis gan aterosklerozes, gan hipertonijas, stenokardijas un tā tālāk un tā tālāk profilaksē. Plus vēl viņam ir arī pētnieciskie darbi pretvēža profilakse. Ja, ļoti spēcīga. Tāpēc mazs vai liels, nu varbūt pavisam zīdēnīšiem nevajag dot, ja bišķiņi lai paaugās, bet principā gan bērniem, gan pieaugušajiem vismaz nu, tādus ķiploka kursus var iziet. Ja. Bērniem klāt vēl nu, papāja ferments, to Indru stāstīs. Ja. Tālāk mūsu rīcībā, protams, ir skudru koka miza, ja, kas arī šeit ir minēta, ja, kā pasaulē viena no spēcīgākajām antibiotiķiem, ja, nu viņai ir arī pretsēņu, pretvēža iedarbība, pret dažādām tuberkulozes noņām, tā tālāk es tik daudz nestāstīšu, jūs paši variet to visu izlasīt, ja, tad mums ir kaķa naks ļoti spēcīgs produkts, arī pret vīrusu viņam ir iedarbība un dažādas, nu teiksim, tā ir liāna. Es zinu, ka man vienreiz es pirku vīzu, ka mēs braucām uz fórumu, ja, un tas vīrietis saka, jūs no Koraļu kluba, jums noteikti ir kaķa naks, mēs tā meklējam kaķa nagu, un kaut kur bija padzirdēts, ka kaķa naks esot klubā, ja, tātad, nu, viņš arī slavens, ja, tātad ir. Nu, lūk, un pa pārējiem, tā mēs laika gaitā, ja, tur parafeits, mānais rieksts, un koloidālais sudraps, kas ir vispār pret 650 dažādiem vīrusu sēņu ierosinātājiem un baktērijām, viņš darbojās unikāls produkts. Tie, kas nekad nav tīrījušies, vienkārši vajag divas lielās pudeles izdzert tukšā dušā ar karoti, bet Indriņa arī stāstīs tās metodas, kā pielietot tos produktus, ja tur ir jau problēmas kaut kādas, ja? Tātad Indra Šmite lūdzu nāc stāsti savu pieredzi.
labdien visiem, kas skatās, labdien visiem pārējiem. Un es stāstīšu praktiski par to, ko es daru savās mājās, savā ģimenē, kā es cīnos ar šīm te kaut kādām aizdomām par saslimšanu, ja man tādas pēkšņi rodās vai man, vai maniem blakus esošajiem cilvēkiem. Un pirmais jau ir kas ar ko es tagad sāku, kad eju ārā no mājām, tad es jau mēģinu savu organismu, lai aizsargātu, tad es daru tā, kad es ņemu šo te emu taukus ar teju koku, iesmērēju degunā, jo ļoti daudz, ko mēs varam ielpot tieši caur augšējiem elpošanas ceļiem un dabūt šīs te infekcijas, ir cevišķi tādā laikā, kad saka, kad riņķī ļoti daudz slimo tagad un tieši ar šiem te augšējiem elpceļiem slimības saistītas. Tas, ko mēs varam arī sasmērēt ādu, gan sev, gan bērniem, arī ar emu taukiem vaidziņus sasmērēt un arī ar šo te pašu arī varam lūpas smērēt ar kremiņu. Tas arī tā kā nodrošinās mums šo te aizsardzību. Droši arī varam ņemt un sudrabu uzpūst uz sejas, iepūst acīs, jo arī ar tiem masajiem vējiem mēs arī varam iegūt kaut kādu baceli un tad šī te aizsardzība, ja arī vakarā ejot gulēt, mēs notīram seju, nomazgājam un iepūšam acīs, lai no rīta mostoties mums tur pēkšņi nav kaut kas pa nakti izveidojies. Un arī tāpat varam darīt ar maziem bērniem, jo tas ir visas tās dabas vielas un nekas tas nav tāds, kas atstātu kaut kādu sliktu reakciju uz organismu. Tas ir tāds profilaksē, ko var lietot patiešām ikdienā, kad mums šī slimība varbūt pat ir ļoti tālu, bet vienkārši mēs pasargājam savu organismu un viņš par to būs pateicīgs. Tad, ja nu pēkšņi sajūtam, parasti jau ne no rīta pieceļoties tā sajūtam to slimību, parasti jau laikam vairāk ir tā kā vakarā, kad sākam just, kad kaut kas nav īsti labi ar to organismu. Vai nu tā kā liekas, kad ir drebulis un temperatūra varētu būt, jeb sāk kaut kur kaklā kasīties, vai patiešām mums pēc kaut kādiem stresiem ir nu, jūtams, kad laikam tā imunitāte nu pat krītās, ja? Tad, protams, ikdienā jau dzeram kurai ūdeni, ja? Bet tad vakarā paņemam vienkārši uztaisam krūzē 500 gramus ielējam ūdeni siltu un ieliekam vienu koraļu maisiņu, pieberam klāt 2-3 H-500 kapsulas un šo te visu, lai pastāv kāds 5 minūtes un izdzeram tad visu. Līdz ar to mēs savu organismu ļoti ātri sārmināsim un atkal mēs šo te vīrusu, kas mums tā kā iekšā jau būs sācis līst, mēs ar viņu ļoti ātri varēsim tikt galā. Jo ļoti svarīgi ir nenokavēt šo te pirmo mirkli. Varbūt arī citreiz nu, aiz aizņemtības vai kā. Mums liekas, ai, nu labi, tad jau rīt pamodīšos, redzēs, kā būs, tad sākšu to darīt. Bet tas ir ļoti svarīgi, lai, ja mēs gribam iet un kustēties un darboties nākošā dienā arī, tad svarīgi ir to izdarīt labāk. Varbūt pat profilaksē, ja, bet izdarīt to pēc iespējas ātrāk, jo arī tad būs vieglāk tam mūsu organismam atkal turēties un nu, ļaut mums tālāk darboties. Jā, jo kustēties. Tā, ka tās baktērijas ļoti ātri vairojās. Viņus katru sekundi atkal jauns, un tas vīruss arī tāpat dara. Viņš tā kā ātri ieņem to teritoriju, tāpēc mums vajag ātri viņu arī apstādināt. Jā, tieši tā. Jā, un tad vēl klāt uzreiz, nu, 2 gadi atpakaļ man bija ļoti lielas problēmas tieši ar kakla sāpēm, un tad jau es arī zinu, kad es uzreiz, tad šitām visām klāt ņemu uz skudru koku. Jā. Ah, ir šitas te. Jā, skudru koku kapsuliņas es iedzeru arī uzreiz, jo tas ir dabīga antibiotika, kura mums nenāks par ļaunu un kura mums nav jādzer obligāti kaut kādu kursu veidā un kaut kādā kursu garumā kā ķīmiskās antibiotikas, pie kurām mūsu organismas var pierast.
Tāpēc tas ir ļoti svarīgi arī, kad mēs patiešām viņu varam iecert tikai tad, kad mums vajag, jo kā man tagad tieši ar meitenes jautā, un cik tad ilgi tad ir tā kā jādzer, nu, ja tā kā, nu, es esmu saslimis, un es saku, bet nav noteikts tā, kā tu, nu, tu jūties labi, tu vairāk nedzer to, ja, nav ne 7 dienas, ne 10 dienas, ja, to mēs tā nevaram noteikt, jo mēs dzeram šos produktus tā kā, nu, teiksim, maizi guži. Kā tēju. Kā tēju viņu arī var dzert, jā. Ja tomēr mazliet ir nokavēta šī situācija un nav noķērtas pats pirmais mirklis, ja arī mēs satiekam cilvēku, kuram jau ir sākusies šis process, un viņš tagad, nu, viņš saprot, ka viņš negrib iet uz aptieku, bet viņš grib ar mums runāties, un lai mēs viņam palīdzam. Un tad mēs atkal varam, protams, sākam ar šo te gan korāļu ūdeni, H-500 dodam, skudru koku, un ja ir kletus, tam visam komplektam vēl pievienojies klāt, tad ļoti labs produkts ir lakrica. Lakrica ir tā, ka citreiz piemin viņu cilvēkiem, un viņi saka, man negaršojas viņu, nē, lakrica točna nē. Nu, protams, katrs jau var izvēlēties, ko grib, bet es vislabāk viņu ieteiktu taisīt kā tēju, jo arī skudru koku var taisīt kapsuliņu vaļā un bērt klāt kā tēju, bet lakrica tieši ir, viņa labāk caur limfu uzsūksies un tieši ātrāk iedarbosies, tāpēc labāk viņu taisīt kā tēju, un viņa patiešām sanāk ļoti garšīga tēja. Nu, varbūt jā, kam ļoti negaršo, tad varbūt nav ļoti garšīga. Bet viņa negaršo pēc tam konfliktēm. Viņa ir tāda ļoti īpatnēja, tāda atspirdzinoša garša. Viņai tas invers tur ir klāt. Un viņš tādu... Viņš tādu... Jā. Un pat ir... Tas ir labi. Pirmā lekcija šogad, jā. Tehnika gāžas. Mēs esam skaļi, vai tu visi aparāti? Visi ir jādīst pilni pa dienu. Tā kā tā ar lakrici, jā, kad, ja tomēr nepatīk kā tēja, tad dzeram kā kapsulu. Iedarbība būs arī viennozīmīga. Protams, lietojam klāt ķiploku. Kur palikās ķiplokas bija, jā. Ķiploku, jā, agrāk bija ķiploks mums kapsuliņās mazās, ko pat, es zinu pēc pieredzes, ka manas mazmeitas 3-gadīgās ļoti labprāt grauza, un arī 8-gadīgā mazmeita, viņa ar lielu baudu pārkot to kapsulu, zinot to, ka visi teiks, kā tagad te, pēc ķiploka, bet, nu, šeit ir stiprāks viņš ir, vai ne, Ineta? Tad, jā. Tā kā, nu, tad bērniem, jā, tad, nu, jāskatās pēc vecuma, tiešām tur jāskatās, cik daudz to kapsuliņu mēs dodam bērniem. Bet tie visi produkti ir dodami tāpatās arī bērniem. Klāt mums vajag, protams, arī fermentus, kad mēs sākam šo te visu dzert un tīrīt organismu. Jo, ja mēs nedzersim fermentus, tad mums organismā šīs te visas baktērijas, viņas... nobeigsies, bet viņas vajag izvadīt ārā. Līdz ar to fermenti ir tie, kas mums palīdz sašķelt visu un izvadīt ārā no organismu, lai mums tas viss neuzkrātos kaut kur un nesāktu tur veidot toksiskas vielas, kas, nu, kas atkal veidos citus procesus. Tā kā fermenti bērniem papāja, arī pieaugušie var lietot papāju kā ikdienā un asimilators vai digistēbu, tas ir tas, ko varam mēs lietot arī klāt vēl šim te visam procesam. Tā, sāpošam kaklam vēl, protams, ir silvermaks, ko mēs varam iegādāties ar šo te brīnumaino korķīti kopā un pūst viņu, varam mēs kaklā pūst. Esmu pati pārbaudījusi uz mazmeitiņu, kad viņa bija pie manīm, tad viņa saka, aussāp. Nu, maziņa pat īsti vēl viņa netēja, bet, nu, rāda un kaut ko tur stāsta, ka viņai un ik pa laikam aiztiek, ka sāp austiņu. Sasildīju pipetēju sudrabu, iepilināju, visi viņa, es jau tur daudz ar nejautāju viņai, bet skrien un spēlējās un visu un pārgāju šī te austiņa sāpēt, jā. Tas ir atkal, nu,
es saprotu, kad noķerts tika pirmajā mirklī, kā tas tur sāka kaut kas parādīties un nebija nekādas pēc tam vairāk problēmas. Tā kā ļoti svarīgi ir šis te pirmais mirklis, jā, es jau pieminu, jau nezinu, kuro reizi to. Arī, ja mēs... Degunā kaklā. Jā, jā, arī mēs varam plūst praktiski visās mūsu atverēs, jā. Tāpat tās, jā, kā es jau minēju, kad arī uz acīm varam plūst un degunā, un arī dzert iekšīgi viņu varam, jā. Tā kā tas patiešām arī ir ļoti labs līdzeklis. Varbūt tas ir dēlas? Vai dēlas, tā. Tā, kur bija skudru koku, varam mēs dzert, nu, tādā akūtā periodā pa trīs reizes dienā, nu, es domāju, tas ir vairāk. Vai arī vairāk ir ļoti, ja ir, teiksim, jautājums dzert antibiotikas vai dabas, nu, jā, tas jau ir tāds virš proces, jā. Līdz 24 kapsulām dienā var droši akūtajā periodā, kā ļoti daudz mēs varam dzert. Nu, jā, tā, tad tējā mēs varam taisīt. Es te vienu vakaru ar uztaisīju tēju ar vienu kapsulu, nu man likās viņa tāda, man prasījās vairāk, tā kā, ja? Divas droši varam likt, bet te atkal, ko mēs ar dzirdējām lekcijā, ja, kur stāstīja, kad ir jāuzmanās tiem, kam ir paaugstināts asinsspiediens, kad ļoti. Bet šitam ir tās izolā, nu ir noņemts. Tā kā. Ir bišķiņ tas, kuram nav noņemts, bet lielākai daļai ir noņemts tas asinsspiediens paaugstinātājs, ja. Nu tad droši, jā, droši varam pa divām bērt tējā, bet neverdošā ūdenī, jo tad zaudē īpašības šie te dabas produkti. Tā, ķiploku, tas būtu divas, trīs reizes dienā, jā. Nu, bet bērniem no kāda vecuma varētu šo ekstraktu dot? Viņš ir tomēr tāds stiprāks. Es domāju, divi ar pus. No kā? Divi ar pus. No gadiem, jā, bet pa vienai divreiz dienā tā kā? Jā. Pa vienai divreiz, ja ir akūts. Mhm. Jā. Vai tīrīšanas periodā. Mhm. Jā. Arī kaķenaks, jā, kas arī iedarbojas uz vīrusiem un baktērijām. Arī to mēs šim te visam komplektam varam likt klāt arī pa, nu, nezinu, nu, akūti jau droši vien pa diviem, jā, bet, nu, tādā normālā procesā tad droši vien viena kapsula trīs reizes dienā būtu. Bet, nu, tas jāskatās patiešām no tās situācijas, no tā mirkļa, kurā mēs to visu noķeram, tāpēc tā konkrēti pateikt tikai tā un vienīgi tā viņi ir jālieto, jā. Šeit ir tad, tāpēc ir šī te katram ir savi treneri, kuram mēs varam tad uzdot jautājumu konkrētā mirklī, un tad viņš ir pateiks tās devas tieši uz to mirkli, kādas mums ir nepieciešamas un ar kādām labāk būtu tad arī sākt un darboties. Protams, H-500 lietojam daudz, jo ja mums ir šī te saslimšana, mums ir organismas ļoti saskāvis. Un, nu, šis ir tas produkts, kas mums sārmina šo organismu. Tā kā to varam lietot troši. Vēl pie profilakses un pie tās sākuma stadijas arī ļoti labi ir vannas sals, kuru var uztaisīt vannu un ieiet vannā. Ar šo te sālu pieliekot klāt, tas ir... Vannas sāls ar mikrohidrīnu, un viņš ļoti, ļoti attīra mūsu organismu. Tā kā, nu, ja, protams, nav ļoti augsta temperatūra, ja, tad mierīgi varam uztaisīt šo te sāls vannu. Ieiet, viņš noņems mums gan stresu, gan arī palīdzēs šim te organismam attīrīties. Un, nu, ja varam taisīt arī sāls vanniņas kājām arī, un tādā veidā. Šo te organismu tīrīt arī kaut vai tikai izsildot kājas. Tā. Nu, laikam, kaut ko vēl es nepieminēju par produktiem. Tas laikam par to, par tiem visiem, ko vajadzētu tieši lietot tajā slimības sākumā un profilaksē, vai ar ko mēs varam tā kā izveseļoties uz mirkli. Tā kā pa lielam tas ir viss, ko es gribēju pastāstīt. Bet
šur braucot, es tā vēl domāju par šo lekciju, un man tad nāca prātā tāda atziņa, kad ja mēs paliekam slimi, mēs jūtamies slikti. Protams, pirmā dienā mēs neskrienam uz aptieku un nepērkam deguna pilienus vai zāles kaut kādas klepumu. Mēs tā kā kādu mirkli vai nu dzeram tējas vai kaut kā savādāk mēģinam ar to tikt galā un tad, nu, tā kā trešā dienā varbūt dosimies uz aptieku, ja mums tās iesnes sāk traucēt, pirksim pilienus, kas mums tā kā bloķēs visu šo te, viņi nevis ļaus mums izvadīt ārā, bet viņi tieši nomāk šo te slimību mums un uz kādu mirkli paliks vieglāk vai kā, bet tas būs ļoti ilgstošs process. Tāpat tās arī klepus sīrupi, ko mums vai nu dakteris izrakstīs vai aptiekā ieteiks, ko mēs nopirksim. Mēs viņus nopirksim un tad sāksim lietot un tad tas ceļš būs garš un tomēr tas sīrups nederēs un tad mums būs jāiet un jāpērk kaut kas spēcīgāks. Un tā es tā sāku salikt, kad mūsu aptieciņā, kas sāk krāties, ja, šie te visi tās zāles, ja, ko mēs pērkam aptiekās. Mēs nopērkam vienreiz tādu pudelīti, otrreiz tādu, protams, ja mēs neslimojam bieži, ka, nu, kas būtu ļoti labi. Nākošajā reizē jau šī pudelīte ir zaudējusi savu termiņu, mēs viņu metam ārā, atceļiet rokas, kas nav izmetuši ārā zāles, kur vēl ir iekšā kaut kas, jā. Un tad tīri salīdzinot tā, ka, ja ir tas deguna piliens, tad viņš derēs tikai deguna piliens, un viņš derēs tikai tai lietai. Ja tas būs klepus sīrups, viņš derēs tikai klepu, viņš nekam citam nederēs. Es viņu nevarēšu ausī ieliet iekšā vai acīs ieliet. Un tad rodas jautājums, ka cilvēki saka, jā, bet te tā kā, nu, dārgi tas viss, jā. Tad, ja mēs metam ārā, tad tas ir lētāk. Un mēs vēl savu veselību ar to tā kā, nu, ar ķīmiskām lietām mēs tā kā īsti nevaram uzlabot, jā. Tad, manuprāt, šeit tie produkti ir tādi, viņi ir universāli. Viņi dara ne tikai vienai lietai, bet viņi dara arī vairākām. Un mēs varam viņu lietot katrā ziņā ārā. Es neesmu izmetusi, cik es viņus lietoju, es neesmu izmetusi neko. Es visus, cik es nopirkus, es arī esmu izlietojis. Ja ne tanī mirklī, tad vienalga ir kaut kāds mirklis, kad vajag man vai maniem ģimenes locekļiem. Man liekas, tas ir tas svarīgākais, kas ir, nu, kas ir jāsaprot. Kad ar to arī atšķirās šīs te lietas, dabas produkti no tiem ķīmiskajiem, ko mēs varam nopirkt aptiekā, palietot vai nelietot, vai varbūt arī kādreiz izlietot, bet, nu, lemiet paši katrā ziņā. Nu, paldies, Indriņa! Es tikai bišiņu tā kā papildināšu mazliet. Es pateikšu, jā, par to, ko ēd imunitāte. Ļoti labi mums arī, kāpēc mēs un Indra stāstīja, ka to lakricu vajag, ja? Jo mums jau tad, kad mums sākās klepus vai iesnas, mums galvenais, mēs nedrīkstam neko bloķēt. Mēs nedrīkstam bloķēt to klepu, mēs nedrīkstam bloķēt iesnas. Mums vajag darīt visu, lai viņas nāk ārā. Ja, kā saka, jo ātrāk iznāks tas viss, jo mums būs vieglāk un tas ir tas pareizais ceļš. Un šeit mēs daram to mīkstināšanu. Mums vajag samīkstināt to klepu, ja? Kā vienmēr visi saka, sausu klepus, tas ir bīstami. Nu, lūk, tātad mēs mīkstinam tieši ar lakricu. Lakrica ir limfas stimulators, mēs viņu arī izmantojam limfas tīrīšanas programmās, un tātad mēs tā kā slimojam, viņu izmantojam gan bērniņiem, gan pieaugušajiem kā mīkstinātāju, atkrēpotāju, lai tas viss nāktu produktīvi ārā, jo tās iesnas, lai nāktu, lai tas klepus būtu produktīvs, ja, lai tas viss nāk ārā. Plus ļoti labs arī mīkstinātājs un tāds limfas stimulators ir gan koralmaina, gan H500. Tātad siltu, ļoti siltu dzerot, mums arī notiek tie procesi vieglāk tā atkrāpošanās, un sāk atlekt jau viss un sāk jau labāk viss nākt laukā. Ja? Tālāk mums jāatcerās, tā, ka mēs slimojam, mums obligāti arī fermentus, ja, jau Indriņa teica, vai no asimilatoru pieaugušajiem, vai digestable, ja, vai bērniem papaija, obligāti, jo viņas tā šuna strādās mums ar fermentiem, viņām būs vajadzīgi fermenti, lai viņas varētu likvidēt tās baktērijas, ja? Un tad mēs, lai pabarotu imunitāti, mums ir unikāls produkts, ja, kas ir īstenībā daudzas kompānijas tikai ir strādāt ar šo te vienu produktu, mums viņš ir ļoti labā kvalitātē, viņš saucās fast food vai jaunpiens vai pirmpiens, ja? Krieviski Moloģiva saucās, slavens tāds
slavena lietiņa, ļoti slavena un tāda ļoti arī plaši pazīstama lieta, jo tas ir sauss produkts. Tur ir tātad gotiņas piens, to, ko gotiņa 36 stundu laikā pēc atnešanās dod savam teliņam, lai viņam piedzimtu tā imunitāte. Un līdz ar to, ka mēs esam arī tādi plus-mīnus dzīvnieciņi, ja, zinātnieki ir pierādījuši, ka cilvēkam imunitātes stiprināšanai arī der šis te produkts. Ja. Jo tur ir... Tātad viņš ir it kā no piena, bet viņš ir bioloģiski saudzīgs pat tiem, kas nelieto pienu, ja, izrādās. Un no viņa veidojās gan imunoglobulīni, gan interferons, gan laktoferīns, gan interleicīns, ja. Kam iet? Nezinu. No gaigrēdi? Jā. No lūk, nu nekas. Tā, tad, un ar šo te, šīs te kapsulīnas mēs varam dot kā imunitātes pabarotāju, veidotāju, ja? Nu, jā. Lūk, un tur ir arī gan A, gan C, gan E vitamīni, gan B2, gan B6, jā. Gan B12, gan dzels, gan kalcijs, gan fosfors tajā produktā, ir gan kālijs, gan cinks, tur ir A un E vitamīni ļoti daudz, un... Arī augšanas faktori, viņš stimulē šūnu dalīšanos, ļoti arī svarīgs produkts tiem, kas grib uzlabot kaulu sastāvu, ja, lai būtu kauli, skrimšļi, ja, veidotos, lai skaistums būtu, jaunības sievietēm, jo augšanas tas faktors izbeidzās kaut kādā brīdī, atjaunošanās periods beidzās, ja, ar gadiem samazinās, tātad viņš ir arī īstenībā tāds, labs atjaunošanās produkts, uz atjaunošanos mēs varam viņu padot, ja. Un, kas ir ļoti svarīgi, lai mēs vispār dabūtu veselas treknu savus imunitātes sargus, viņi praktiski sastāv tā kā jebkura šūna no olbaltumvielām. Un tātad mēs varam dot aminoskābju kompleksu, kas veidos imunitāti, tas ir vistīrākais un viss superīgākais ir protivitī, ja, ja mēs slimošanas laikā jūsamies savārguši, novārguši, mums nav enerģijas, vai mēs vispār tādi arī jūtamies ikdienā, ja, tad mēs obligāti arī dodam klāt slimošanas periodā aminoskābes, ja, tātad vai nu protivitī, vai nu spirulīnu, protivitī būs uzreiz, ja, pēc 23 minūtēm jau būs kvalitatīvas vielas, kuras visu jau būvēs jaunas imūnu šūnas, Tātad mēs slimošanas laikā no 8 kapsulas minimums, es tā teiktu, ja, nu bērnam kaut kādas 4 noteikti dodam, ja. Un plus slimošanas laikā mēs nesitam nos temperatūru, mēs vienkārši ceļam pH gan ar ūdeni, gan ar K500, ja, koncentrētu. Tieši tāpēc mēs dodam koncentrētu, lai maksimāli paceltu pH, un tad, kad mums ir normāls pH, mums organisms nekad necels nenormālu temperatūru augšā. Viņam nebūs vajadzīgs, jo mēs jau būsim to vidi viņam nodrošinājuši. Plus mēs vēl palīdzēsim ar tīrīšanu. Ja? Mēs dosim pretbakteriālos, lai viņiem vieglāk, ja? Tātad, lai imunitātei vieglāk. Mēs pacelsim pH, lai imunitātei viss tur labi. Dosim dzīvu ūdeni, ja? Ar H500, ar antioksidantiem un koralmainu, lai vadītu visu to, kas, ko mēs iznīcinājām, lai vadītu ārā. Ja? Daudz mēs dzeram noteikti tajā brīdī, obligāti ļoti daudz dzeram. Vienīgās problēmas var būt bērni, kas nedzer slimības labā. Tad ir obligāti ir jāved pie ārsta, lai skalo, ja, pie sistēmām. Jo sistēma, kas tas ir, tā ir vienkārši skalošana un attīrīšana. Ja. Tā ir tā pati sārmināšana. Ja. Jo tas nātrija hlorīda sārmēnais šķidrums, ko mums liež vēnā, viņš ir vienkārši sārmēnais šķidrums, jo vajag pacelt pH. Ja. Ja mēs paspējam pacelt, tad ir izdzīvojam, ja nepaspējam, tad... tad ir slikti. Tāpēc mēs labprātīgi, ja, paši jau mājās, jau skalojam un organismam ir viss, lai viņš varētu tur izcīnīties. Ja. Kā es saku, būtībā, kā Butakova teica, ja produkts nepalīdz pie problēmām, tātad viņš ir bijis par maz. Dēvas ir bijuši par maz. Man ir bijis pašai, ja, man bija pirms, nezinu, tur 11 gadiem man bija nieru ļoti liels problēmas iekaismas, esmu gulējis slimnīcā un viņas man bija vājā vieta un man, es, ka tikko sāku arī Koroja klubā nāc, man viņas
kā uzpūta vējiņš kaut kur, jā, es jau jūtu sāpu, mēs jau, es reāli varēju dienas laikā gandrīz izdzert puspudeli, jā, vakarā, un viss. Es vakarā vairs savas nieras nejutu, man viņas bija absolūti jau nebija vairs tā problēma, ja? Jo nieres jau kāpēc, mēs sasāstam, kāpēc sāp nieres, ne jau tāpēc, ka mēs viņas tik daudz apsaldējam, cik mūsos iekšā dzīvo, nieres dzīvo tātad, nu, tur var dzīvot, kas tur var dzīvot? Kas? Baktērijas kaut kas? Jā, baktērijas, vīrusi, ureoplazma, jā, tur dzīvoja viss. Viss kaut kas dzīvoja. Nu, lūk, un tā pati mūsu mīļā ureoplazma, viņa vienkārši augstumā vairs imūna šūnas viņām nevar uzbrukt, un viņa sāk attīstīties. Tātad mēs sasaldējam, līdz ar to netiek klāt savu kapilāriem, netiek klāt imunitāte. Tur ir augsts, un viņa nespēja vairs kontrolēt to apgabalu. Mēs saslimstam, jā, mums sāk sāpēt. Un tad riktīgi daudz sudrabu, ja es tur, es nezinu, bērniem arī var, ja ir ļoti slikti, un ja mammas baidās, es domāju, pat tēkarotē 4 reizes dienām ierīgi, vai ne, sudrabu. Es viņš pēc divām stundām priegīja angīnas tāds riktīgi. Varbūt tu vari padalīties pa angīnu, kā tu atrisināji problēmu? Nāc. Es, ka sāku tīrīt savu meitiņu, un reiz izmetās, tas ir svarīgās vietas, un viena no tām bija tā angīna. Un, bet nu, mēs uzreiz pateicām, ka zāles ne, bet uzreiz, bet mums gan izrakstīja ģimenes ārsts zāles, bet es uzreiz zināju, ka tie ir silvermaks, un ir skudru koks, un H500, un tam mēs darījām tā pēc pulksteņa. Tik pēc divām stundām devām silvermaks ar karotu. Es neatceros, nu, nepilni ēdam, nepilni, varbūt pat dēkarot. Cik nu, gadi varbūt tas ir? Tad viņai, labi, pirmā tīrīšana, un tad viņai bija kādi 4 gadi. Mm-hmm. Jā, pilni 4 gadi. Un tam es tā arī, un skudru koku, manuprāt, mēs devām 2 tabletes vai 3 tabletes 3 reizes dienā vai pat 4 reizes dienā. Nu, tie akūtajā sākumā. Un, nu, protams, visi sārmināšana, H500 un silts ūdens un viss pēc schēmas un mēs tikām ļoti veiksmīgi, ļoti, un bija spēcīgi tā struktojoša angīna, nu, tā, un plus standarts, vienkārši skalošana ar sāls ūdeni, nu, tāds vienkārši elementārs lietas, un galvenais ir tas režīms visu laiku, jo bez režīma, ja tikai iedzert no rīta vai tikai vakarā, es domāju, ka nestrādāt, vienostrādāt tā produkta, bet tā ir vienkārši lieliski, un tas bija tāds, pašai bampriekš mammas, nu, okay, tas tiešām strādā, jo bērns, nu, tas ir, nu, kā jau mammām lielākā vērtība. Un tā, ka, nu. Man nav tā, ka pēc tādām lielām angīnām, pēc tam viņas paliek ar vien vieglākas un vieglākas. Es nezinu, vai jums vairāk nav bijis. Nu, kā? Tad vajag tikai vienu reizi. Vienkārši pazūt. Ne, vienkārši mēs sākām tīrīties, jo tīroties, jo otrreiz, ka viņa sāka tīrīties, viņai bija atkal ar nierītēm problēmas, ar urīnceļiem. Atkal tā laikam bija tā vārīgā vieta, un tad atkal to, nu, tur baigi arī grūti gāja, bet nu atkal bija sistēma, un mammas nervi, mamma tik grifoni uzdara, un tikai pēc pulksteņa. Bet tas nestrādāja, jā, kopš tā laikam, kur lai sit, vispār nekur nekas neslimo faktiski. Nu, kaut kāds klepus iesmas, nu, elementārās lietas, tu pāris dienas, un viss ir vajag paši. Tā, tagad noteikti tikai kopus. Gudrajām mamām aplausi. Nu, ko vēl es pateikšu, ka īstenībā tā, kad cilvēks slimo, ja, tad viņam arī negribās ēst pa lielu. Mm-hmm. Un arī nevajadzētu ēst, jo tajā brīdī, tad, kad mēs ēdam, imunitāte, kur aizvirzās, aiziet uz kuņģi, jo tur ir bēda. Ja? Viss, ko mēs apēdām, viņi domā, ak, Dievs, gudrais cilvēks tagad vēl ir paēdis. Man jau tā ir grūti ar viņu tiem vīrusiem, tik galā vēl viņš paēda un vēl nezin ko, ja. Ko es vispār nesaprotu, kā var tevi nokontrolēt kaut ko. Tāpēc mēs labāk, ja negribās, nespiežam ne bērniem ēst neko un nekādi buljoniņi tur spēkam, ja, tas ir arī mīts. Nu, buljons varbūt tādā ziņā, ka tur ir, nu, ir tās barības vielas un kaut kāda daugs kā bīta un tā, ja. Bet būtībā, ko mēs ļoti labi izmantot, varam arī šos te šūnu kokteļus. Ja, bērniem arī ļoti viņi garšo, ja, arī, kad jau ir slimiņš un kaut gribas uzēst, ja, uztais vienu kokteilu, jo tur ir tās fermentētās aminoskābes, kas baros imunšūnus, tur būs vitamīnu un tā tālāk. Un,
Un tas nenoslogos kuņģi, ja, tātad imūn šūnām nebūs šoks no tā, ko mēs paēdām. Ja. Tad var uzēst arī, protams, kādu spirulīnas tabletīti. Tad, kad apēda arī kaut kādas 5-6 protivitī, arī negribās ēst ja, kaut kādu laiku. Protams, ja ļoti gribas ēst, ir jāēd, ja, bet labāk tad tādu ļoti vieglu veģetāru, pilnīgi tādu vieglu uzturu, lai nenoslogotu šī, šo te imunitāti. Un regulāri vienkārši attīramies, un jo mēs regulārāk attīrīsimies, jo mums būs vieglāk arī tā, vai nu mēs pārstāsim slimot, vai arī mēs slimosim viegli un netik dziļi, ja. Vēl es noteikti pateikšu to, ka, ja gadījumā jūs jūtat, ka esat saslimis un tas ir no stresa, un tas stress turpinās, tad ir jātiek aļā no stresa, ja. Masāžas, pirtiņas, kaut kāda sevis palutināšana, un, protams, grifoni ir maisa. Un lecetīns 5x2, jā, lecetīns arī surfaktantus atjaunos un nervus nomierinās. Un enerģijai viss tad notiks būs, jā. Tad obligāti jūs savam speciālistam pasakat, kurš jūs tā kā atveseļoja, ka jums ir stress, ka jums vajag kaut ko obligāti no dabas vielām, lai no šos te stresa hormonus arī nomāktu. Ja? Jo kamēr mums būs stress, mums būs visu laiku skāps organisms. Visu laiku konstanti mēs sitīsim ārā pH un kā, mēs, kā stress mums izsit pH, tā imunšūns vairs neko nekontrolē. Praktiski imunšūnas arī gramošana apstājās, ja, kāpēc pie stresa cilvēks saka, ir slikta duša, gribas vemt, ja, tu esi paēdis, tev nekas nepārstrādājās, ja, stresā citi paliek tievi, jo nekas neuzsūcās gramošana, nevarbūt citi paliek resni, jo arī nekas neuzsūcās un nav gramošanas procesu un nedarbojās, ja, tātad ar stresu mēs tātad arī paralēli, ja, darbojamies. Ļoti labi stresi Indriņas pieminētais sāls noņem, viņš tā, ka mēs ieejam sāls vaniņā, ja nav šis te ar mikrofibrīnu, tad mēs varam jeb kādu sāli, ja sodu piebērt vannu, nu vienkārši sāli, parastu sāli, diezgan daudz vannā, guļamies iekšā un guļam tur 20 minūtes, pusstundu, ja gaidam, kamēr stress izies mums tajā ūdenī, ja, kad tas sāls nātrīs un viņš šo te mums pavilks ārā visu. Vienīgais vannā karstā nevar iet, ja ir iekaisis kaut kas, ja nieres, ja ir iekaisušas. Jo viņš, kad sasildi iekaisumu, zinat, nedrīkst sildīt iekaisušas vietas, ja, tad tur gan uzmanīgi. Bet kompreses varam likt, ja, ja kaut kur kaut kas sāk. Tā kā tā. Nu, lūk, mīļie, tā kā daba mums ir dota, lai mēs to varētu izmantot, vēl mazliet prāta, un ja mēs tās izskēmiski saprotam, kas mums ir jādara, tad jau mums arī nav vairs to baiļu, ja. Vai vienu lietiņu vēl pateikt, ka H500 es atcerēju taisvaļā un zem mēles lieku par taisno iebe, ja ir arī ļoti tā akūta situācija. Jā, var H500 zem mēles var likt. Bērniem citreiz, ka nekā nevar iedot, arī var sašķaidīt visu un ar karotīti dot. Ja piemēram, viņš saka, viņš nedzer, tad vienkārši koncentrētu korāli, ļoti, ļoti koncentrētu un ar karotīti mutē, jā. Nu, un sudrabu jau vispār var pūst viņam visu kaut kur, viņš jau tā kā ūdentiņš, jā. Un ja arī viņš neļauj tas bērns pūst ne mutē, jā, neko, nu mēs viņš varam pieliet to sudrabu kaut kur pie tējas galgalā, pie sulas var pieliet, jā. Pie jebkā, ko viņš ēd, pie zupiņas var pieliet, nu pielē neviens nejūtīs, ka tas sudrabs tur ir, jā. Tāpēc, ka citreiz, ja mamma saka, es nekā nevaru iedot, vienkārši mammai nav fantāzijas. Nu, kā, nu, vienkārši var visu kaut ko izdomāt. Ja, nu, galīgi tur neko, ja. Tad patīk, vat kā es zinu, kā es Florē, viņai ļoti patīk skatīties multenis. Mēs jau ļoti maz cenšamies tā kā dot, ja. Multenīte, gribi 5 minūtes? Gribu. Tad šito karotīti. Nav jautājumi vairs. Nu, pat, ja viņa pasaka, nē, labi, nebūs multenis, pēc tam atnāk pati tāda. Nu, kur tad ir? Kas te jāpēd, ja? Nu, tā kā bērni jūt ar laiku, kad viņam palīdz un viņi arī prasa. Paši, jā, jā prasa. Viņi prasa un viņi saprot, ka tas bija tas, kas palīdzēja. Nu, ko, paldies! Cik jūs mums tur skatāties? Ā, 13, feini! Labi, mīļie, ja kādi jautājumi rakstiet, zvaniet, es domāju, mēs šo pirmo lekciju varam beigt, un es vēl īstenībā izteikšu prieku, ka mūsu izmaina savu dzīvi. Es domāju, ka šodien, ja vēl jūs gribat pievienoties mūsu programmai, jūs vēl varat šodien pieteikties saviem cilvēkiem.
izmaiņas savu dzīvdienu zinās. Mums bija ceturdien, jā, mēs taisījām laivu. Ceturdien taisījām laivu. Jā. Bija 58 dalībnieki, šodien mums jau grupā ir 82. 82 cilvēki ies šo te programmu izmaiņas savu dzīvi 90 dienās. Un kuras laikā mēs paši sev pierādam, ka nav nerisināma situācija, ka mēs varam visu izmainīt. Ja? Galvenais ir gribēt un saprast šo te sistēmu un šos te koncepciju, ja? Ko to, kā to var izdarīt. Nu, lūk, mēs jūs visus mīlam, Anitras Dirne, tu mūs noteikti arī mīli ļoti daudz, un tad lūdzu sazinies ar mums, tu esi nopelnījuši šo balvu. Paldies visiem par uzmanību un paldies meitenēm par pieredzi un par visu pārējo.